Latvijas 100. dzimšanas dienu ar koncertiem, izstādēm, latviešu kino demonstrējumiem un dažādiem sarīkojumiem šajā nedēļas nogalēs viņu tautieši vai visā pasaulē. Ārpus Latvijas dzīvojošo latviešu saziņas platformu latviešu.com saskaitījuši, ka Latvijas 100. Veltīti sarīkojumi latviešu kopienās notiek vismaz 37 valstīs un 75 pilsētās. Kopumā tie ir vairāk nekā 100 svētku pasākumu ārpus Latvijas. Darbu turpina arī oficiālā Latvijas 100. Starptautiskā programma. Parīzē, kur jau pavasarī atklāta Baltijas simbolisma mākslas kopizstāde, tagad apskatām arī latviešu laikmetīgās mākslas darbi. Šonedēļ Rikāra Mākslas fonda galerija atklāta laikmetīgās mākslas izstāde Barbars Parīzē. Tās saturisko virzienu veido latviešu dzejnieku un sabiedriskā darbinieka Andreja Kurcija 1923. Gadā sarakstītais manifests Aktīvā māksla, kā arī viņa dzejoļu krājums Barbars Parīzē. Izstādē, ko sadarbībā ar Rikāra Mākslas fondu veidojas laikmetīgās mākslas centrs KIM, skatām dažādi Eiropas valstu mākslinieku darbi, kur Latvijas vārdu pārstāv Eva Vasiļeva un Viktors Timofejevs.